Sveiki, mīļie draugi! Jūs, es ceru, ka jau zinat, kā kopā ar Tupperware jūs vienmēr esat baltajā līnijā, ja? Tad nevis melnās līnijas mums, bet mums ir viens vienīgās baltās līnijas, jo mēs pastāvīgi saņemam dažādas dāvanas. Un novembra programma arī, protams, nav izņēmums, jo šobrīd mēs runāsim par novembra programmu. Un daudz no jums jau ir kopā ar mums ilgu laiku, daudzi ir tagad pavisam nesen, daudz ir vēl jaunāki, un mēs atgādinām to, ka katrā periodā, katru šo te 4 vai 5 nedēļu periodā, pirmā nedēļa ir pavisam īpaša, un visgudrāk ir taisīt pasākumus un pasūtījumus pirmajā nedēļā, ne tikai tāpēc, ka var beigties kāds ļoti top izstrādājums no programmas, bet arī tāpēc, ka pirmajā nedēļā par pasūtījumu jūs alaši saņemat kādu papildus dāvaniņu. Un novembrī, ja jūs veicat pasūtījumu 160 eiro apmērā, tad tikai par 6 eiro jūs iegūsat savā īpašumā šādu te picas nazi. Bet ja ir 200 eiro, tad jūs saņemat vienkārši dāvanā bez maksas. Un ar ko tad šis picas nazis ir tik ļoti īpašs un tik ļoti labs? Tātad pirmkārt tas ir ļoti kompakts, saliekas vāciņš uzliekas virsū asmenim. Un jūs viņu vienkārši noliekat droši maliņā. Otrā lieta, šeit ir divi asmeņi. Ja? Ir metāla asais gludais nazis, ko jūs griežat tā teikt, picu vai maizītes vai kaut ko tādu stingrāku. Un tad ir otrs tāds plastikāta rievots nazis, ar ko jūs varat droši darboties arī pat pa silikona paliktni. Ja? Mums mužīgā problēma bija tā, kad kāds vēlas ar nazi pagriezt pa silikonu palikni. Un tad nu šeit ir tas risinājums, kad lūdzu darbojieties ar šo te sadaļu, jo jums sanāks ne tikai mīkla ļoti skaista ar tādu rievotu rakstu, jā, pīrādziņiem piemēram, bet arī tas būs droši virsmai, uz kuras jūs strādāsiet. Tātad 200 eiro pirmajā nedēļā un jums šis te picas. Es negribu sākt par picas nāzi īstenībā, jo nu varat griezt visu kaut ko. Ļoti parocīgs multifunkcionāls Tupperware divu asmeņu nāzis būs jūsu rīcībā kā jūsu dāvana pirmajā nedēļā novembrī par pasūtījumu 200 eiro. Ja līdz 200, tad tikai 6 eiro. Nu, tas arī nav nekas. Ja? Tas ir par pirmo nedēļu, bet mums kā vienmēr ir arī mēneša kopējā pārdošanas apjoma bonusu programma. Un kas tad mūs sagaida novembrī? Novembrī mūs sagaida jaunu toņu un dažām lietām arī jaunu pielietojumu Allegra sērijas izstrādājumi. Ja? Bet paskatieties, kādās krāsās. Redziet, jūs redzat to superīgo zeltu, kas izspīdēs cauri visam novembra tumsai, un arī burvīgā zaļā krāsa. Ja? Tātad zaļš kombinācijā ar zeltu ir novembra krāsu tops. Un novembrī, ja jūsu kopējais pārdošanas apjoms ir 400 eiro, tad jūs saņemat dāvanā 4 šādus te zupas bļodiņas, ja? Skaistā zaļā krāsā, pietiekami parocīgs izmērs, plauksas lieluma, ja? Tātad tas izmērs, cik daudz mums parasti saka, kad porcijai jābūt ir nu, tā kā riekšava. 4 šādas zupas bļodiņas un Allegra salātu karotes, ja? Tātad šādai te darbošanās. Tā, jums ir pirmā nedēļa, jums ir 400 eiro un jums ir lūdzu jūsu dāvanas. Tad, ja mēnesī jau ir 600 eiro, tad šim klāt mums nāk vēl arī Allegra 740 ml, divi gabali, ja? Mums jau tumsā iespīd jau zelts, ja? Tātad mūsu zelta bļodas un ar vāku, ja? Kā jau Allegra sērija, viss ar vāku. Tātad papildus šādas te divas bļodas mums vēl nākt arī dāvanā. Redziet, mēs sākam krāt jau savu zaļu zelto kolekciju. Tad, principā es teiktu, ka tas ir pavisam vienkārši izdarams, jo tuvojas decembris mums ir arī dāvanu laiks saulēcīgi pērkot 900 eiro. Tā, skatāmies tālāk, mums ir šim te komplektam mums papildus nāk vēl divas zupas bļodas, tātad jau 6, un mums vēl nāk dāvanā papildus klāt 3 komplekti Allegra deserta bļodiņas. Ai, skrien pie jums! Tātad komplekts skaitās divas un jums būs vēl 3 šādas te kaudzītes, pavisam 6 deserta bļodiņas pār 275 ml ar vāciņu. Ja?
Redziet, bļodiņa ar vāciņu. Tas zelts ar zaļu. Izskatās vienkārši burvīgi. Tātad sešas šādas te bļodiņas. Es gan teiktu, ka ne tikai deserta bļodiņas, jo arī nu, kaut ko nedaudz no viņām ir ļoti parocīgi paēst vai padzirdināt mājdzīvnieku, kāpēc gan ne. Lūk, tā kā šis jums ir jau par 900 eiro. Tad 1300 eiro mums vēl klāt nāk pusotra litra Allegra bļoda, skaisti zaļas ar zeltu un ar vāku, un vēl mums nāk klāt arī 3,5 litri lielā bļoda, ja? Servēšanas. Oj, skaisti. ja, šis viss komplekts jums būs jūsu rīcībā jaunajās krāsās par kopējo pārdošanas apjomu novembra 4 nedēļās 1300 eiro. Tā kā, ja, tātad zelta, zaļais tonis, zaļais, kā mēs šobrīd dzirdam pēdējā laikā, tas ir jaunais melnais. Ja, tā kā nu, tādas ļoti skaistas servēšanas sērijas, jūs varat iegūt vēl papildus sev dāvanā visam tam, ko jūs vēl pasūtītu vai ko jūs klienti pasūta. Šis viss ir jūsu milzīgais bonusa galds. Picas nes mums nobīdījās maliņā. Ja? Tā kā darbojamies, es visiem novēlu, lai novembris vienkārši uzrauj tā, kad Nu tā, kārtīgi uz ziemeļiem ar lieliem pārdošanas apjomiem un noteikti nekautrējieties atgādināt cilvēkiem to, ka tiešām tuvojas decembris. Tad decembris pienāks ļoti ātri. Programma mums ir skaista un interesanta un dažādām gaumēm, vajadzībām un vecumiem, tā kā katrs sev noteikti atradīs kaut ko noderīgu un interesantu un jūsu papildus ļoti patīkamais bonus būs viss šis, es ļoti ceru, ka viss. Noteikti atcerieties iegūt savā īpašumā pilnīgi maksimāli visu iespējamā.